Ļoti žēl, ka šogad attālināti. Bija prieks pabraukāt pagājušajā gadā, bet nekas, es ceru, ka ļoti drīz mēs atkal to varēsim darīt. Jā, par mani, mans vārds ir Aksels, es esmu līdzdibinātājs uzņēmuma CIA Rocket Grip. Un šobrīd top vēl daudz jauna zīmola mūsu pusē, par kuriem jūs droši vien uzzināsiet vairāk šī mēneša beigās. Tā kā tā. Mazliet par mani, man ir 23, jau pirms 5 gadiem pabeidzu vidusskolu, kad arī iestājos programmā un SMU programmās un startējām ar savu ideju tajā laikā. Un šobrīd esmu maģistratūras arī students un tā. Tātad par mūsu produktu. Mūsu produkts ir tā kā gumijas plasmas veida sakausējums, kuru būtībā uzliek virsū un tas saraujās ar karstu gaisu vai arī vārošu ūdeni. Bišķi tālāk arī parādīšu, kā viņš strādā. Bet šodien es jums stāstīšu vairāk par to, ko esmu mācījies un ko esmu sapratis un kādas būtu manas atziņas jums, lai jūs ātrāk varētu virzīt savu biznesa ideju, vai ja jums arī nav tāda biznesa ideja, tad kādā veidā strādāt. Un jā, tad vairāk par mums, mēs esam divi, bildē arī redzat Reini, un biznesā kopš skolas gadiem tas ir tas, kā mūs bieži vien piesaka. Un šo ideju mēs izveidojām 11. klasē, un līdz šim, nu jau 5 vai 6 gadi, precīzi nepateikšu, bet tas ir mūsu pamata lieta, ar ko nodarbojamies un ko attīstam. Tas ir uzņēmums Rocket Grip. Būtībā viņš ir izveidots no skolēna mācību uzņēmuma, kā es jau teicu iepriekš, un mums bija tikai trešā vieta finālā skolēna mācību uzņēmuma finālā, tikai trešā vieta, un līdz ar to tas parāda, ka nekas, ka tās vietas nebūtu nevienmēr kaut ko nozīmē. Tā nav pirmā vieta, bet toties mēs esam palikuši vienīgi no tā gada, kas joprojām funkcionē. Un produkciju lieto jau 55 pasaules valstīs. Atskatījos uz pagājušo gadu, pagājušajā gadu bija 46, šogad 55. Liels prieks mums ir par pilnīgi katru jauno valsti. Un arī mums tāds viens no sasniegumiem, ko mēs uzskatām, ir zelta medaļas spēlētājs čempionātā hokejā. 2019. gadā bija viens no mūsu spēlētājiem, Tonijs Rajala. Un tad, kas ir Rocket Grip, lai vienkāršāk pastāstīt? Būtībā tā ir tāda truba, mēs viņu uzliekam virsu, aplējam karstu ūdeni vai pievienojam karstu gaisu un tas saraujās. Man ļoti patīk šis video, jo šis video bija tas, kas mums iegrieza to biznesu internetā. Mēs viņu filmējām ar telefonu kameru tajā laikā, viņš var redzēt, cik viņš ir ļoti neprofesionāls. Bet šis video aizgāja pa Facebookā, varētu teikt, plaši. Un šis video mums ienes, ja nemaldos, kaut kādus 15 līdz 20 tūkstošus eiro. Respektīvi, mājās uzfilmēts video. Un ar šo wow efektu, kā strādā produkts, lielam mums sākās visa mūsu izaugsme. Un šeit arī spēlētājs, par kuru es iepriekš runāju, Tonijs Rajala. Un, nu, viņš ir viens no mūsu lielākajiem faniem, un šeit arī smieklīgs stāsts. Un es gribētu likt jums aizdomāties arī par saviem klientiem nākotnē. Mēs viņu pamanījām netīšām čempī, un pamanījām viņa nūju, kur stāv fonā un filmē būtībā. Un redzam, ka tur stāv Rocket Grips, un mēs nevaram saprast, kas tāds ir. Vai tas ir tiešām Rocket Grips? Un tad Reins, mans kolēģis, viņš pētīja mūsu klientu to sarakstu un nebija tālu jāmeklē. Jo šis cilvēks bija mūsu vislabākais klients, tā teikt. Viņš bija iegādājis visvairāk Rocket Grips un mēs par to vispār neaizdomājāmies tajā brīdī. Un, jā, šobrīd jau mēs ar viņu komunicējam personīgi un viņš ir viens no mūsu lielākajiem faniem. Un jau no paša sākuma, kopš sākām, viņš ir viens no pirmajiem mūsu klientiem un arī lielākajiem šobrīd. Un Latvijā mums spēlē tādu pazīstam hokejas kā Miks Indrašs, Brāļi Bukarti, Filips Buncis un citi.
Tā kā, nu jau mūs var redzēt uz daudzām nojām un par to jau liels prieks. Un būtībā tā sākās tas mūsu ceļš. Mēs sākumā strādājam pirtī, manā pirtī, teiksim, tādā blakus mājā. Un tur mēs taisījām visu savu produkciju. Un pirms 2 gadiem mēs ievācāmies savās pirmajās telpās un šeit arī bildi no tā, kur mēs esam saņēmuši savu pirmo sīkpaku. Tā mēs to nosaucām, bet tajā kastē iekšā ir printeris, milzīgs printeris, kas principā nodrošinā visu mūsu produktu ražošanu. Un gribas piebilst, ka mums nekad netika piešķirta nauda, mēs arī nekad baigi netendējām šo finansiālo atbalstu. Un tas printeris, tā lielā kasta, tika nopelnīta pašu spēkiem un par to bija lielākais prieks. Un jā, nu tas ir Rocket Grip, bet šeit es neesmu, lai stāstītu jums par Rocket Grip. Es pastāstīšu vairāk tās lietas, ko esmu sapratis un ko esmu iemācies. Un pirmkārt, ir tāds stereotips, ka Junior Achievement ir tikai jaunajiem uzņēmējiem. Taču es viņu gribētu noliekt, jo tas nav par būšanu vai būšanu par uzņēmēju vai kļūšanu par uzņēmēju. Tas ir vairāk par pieredzi, jeb ko es gribu darīt un kas man 100% griebjās un kas nav mana lieta. Un tā ir tā pieredze, kuru jums skola bieži vien nedod, bet Junior Achievements jums gan ļauj. Un es tagad pasāstīšu nedaudz par savu pieredzi un kāpēc un kā tā izveidoja manu dzīvi. Un būtībā šī ir mana pieredze. 12. klase man ir 18 gadi, ja nemaldos, un mēs saņemam šādu ēpastu, precīzāk, Junior Achievement saņem šādu ēpastu. Un būtībā tur ir rakstīts, ka Rocket Grips pārkāpja tādus un tādus patentus, un līdz apakšā redzat, līdz 17. maijam dzēšat visu ārā, vai arī tiks veikti nākošie soļi. Un šis bija tāds, varētu teikt, ienomājoties 18 gadu, jums lūdzu jāliek, ka eksāmens ir latviešu valodā, un jūs saņemat šādu vēstuli, un jums vienkārši galvā notiek tāds, ko man darīt. Un es stresā skrienu pie savu kolēģi, mēs satiekamies, saku, skaties, viņš izlasa, un mēs aizējam pie latviešu valodas skolotājas, sakam, hei, nu, mēs šodien ejam prom. Un mums abiem ir stress, mēs nezinām, ko darīt. Mēs zvanam uz patentu valdi, un mums neatbild īsti, bet pēc tam mums zvana atpakaļ, tā pati patentu valdi. Un viņi saka, jūs par tām hokeja lentām, mēs sakam, jā, jā, jā. Un viņi mums saka, ok, nu, izskatās slikti un izskatās, ka būs liela problēma. Un jums visdrīzāk vajadzēs advokātu un sākat gatavoties. Un mums ir 18 gadi, mums nav naudas vispār, ja neskaita to, ko mums vecāki dod uz skolu. Un mums ir šāda situācija. Un ir stress, un mēs nesaprotam īsti, ko darīt, bet tā mācība bija tāda, ka būtībā vajag nomierināties, vajag sazināties ar visiem, kas kaut ko saprot tajā jomā, un noteikti kāds palīdzēs. Un tad ar visu palīdzību mēs apkopojām tādu lielu dokumentu, ne dokumentu, vairākus dokumentus kopā un nosūtījām viņiem kā vēstuli, un būtībā ar to arī tas beidzās, jo taisnība viņiem nebija. Un kāpēc es runāju tieši par šo pieredzi, jo tas bija brīdis, kad es sapratu, ka, nu, hei, tas nav godīgi. Es visu dzīvi strādāju, lai tagad 10 dienu laikā izdzēstu savu visu projektu, un es gribēju par to saprast vairāk. Un tāpēc es iestājos Rīgas juridiskajā augstskolā, un 3 gadus vēlāk, 20. gadā, pabeidzu savu bakalauru grādu uzņēmējdarbībā un jurisprudencē. Un tas bija iemesls un teiksim tā, tas, kad mums izveidojas tas SMU, kad notika šāda veida pieredze, bija iemesls, kāpēc es izveidojos, kāds es biju, kāpēc es izvēlējos iet studēt kaut kur citur. Un tas ir tas, ko es jums liktu padomāt, ir tas, kad tas SMU nenozīmē vienmēr, ka jums jākļūst pa uzņēmējiem, bet kāds būs grāmatvedis, jums būs jāveido komanda, kāds būs līderis, kāds būs dizainers, un jūs varat izmēģināt savus spēkus, pirms jūs vispār izvēlaties kaut kur doties. Un man liekas, tā ir svarīgākā lieta, jo saprast, ka nepatīk, ir arī ļoti, ļoti svarīgi. Un sliktāk ir saprast, kad jūs jau esat kaut kur iestājušies un izdomājuši savu dzīves ceļu, bet realitātē jums tas varbūt nemaz neinteresē.
Un ieklausies, jo tev noderēs. Šī tālāk es vairāk stāstīšu par visādiem rīkiem un kā rīkotos es tagad un kā mēs īstenībā rīkojamies joprojām. Un kādā veidā ātri un kādus rīkus izmantot, lai ātri kļūtu un audzētu to uzņēmumu, lai viņš izskatītos profesionāli. Un tātad, ko darījām mēs un ko darīt jums? Un tie ir tikai 6 soļi līdz skaistam SMU. Un mēs jums to ieteiktu viņiem sekot. Mēs joprojām, kā es teicu, viņiem sekojam. Un tas ir ātrs un viegls veids, kā sevi padarīt par... par skaistu. Un tad par tiem 6 soļiem. Principā, ideja ir svarīga. Ja es domāju, ideja, jums jābūt nosaukumam, iepakojumam, stendam un sociālajiem tīkliem. Un respektīvi tās 6 lietas, kas ir tas jūsu čeklists. Ja jūs sākat savu SMU, jums ir ideja vai nav, tad tās ir tās lietas, kuras mēs ietu pēc kārtas un izveidotu. Un būtībā pirmais ir, ja jums nav idejas, daudziem varētu būt, kad ir, viņas var rasties no hobija, kā tas ir manā gadījumā, es spēlēju hokeju līdz ar to, mūsu tas produkts sākās ar to, ka tas bija hokejiem, bet ja jums nav ideja, ir tāda vienkārša lieta, un ko es gribu jums likt aizdomāties, ka nevienmēr idejai jābūt unikālai vai wow, mēs varam izmantot vienkārši mazas lietas, foršas lietas, lai izveidotu kaut ko, kas ir tīkams citiem. Un dienas beigās tas būs, kā mēs viņu pārdosim, kā mēs ar viņu strādāsim, kāds būs mūsu stāsts un tā tālāk. Tāpēc, ja jums vat, ir, piemēram, ideja, es gribu taisīt lampas, tad šeit jūs varat redzēt, šo mājaslapu sauc Instructables, un te pa punktiem tiek parādīts, kādā veidā, teiksim, konkrētā lampē ir uztaisīta. Un tad ir punkts pēc punkta, un jūs varat tam sekot un paši izveidot tādu lampu. Un, teiksim, tas var būt jūsu produkts, ja jums nav citu ideju. Tātad šī tā kā daļa ir vairāk tiem, kuriem nav ideju. Bet, protams, vienmēr var arī iet tādu trakāku ceļu un veidot kaut ko, kas varbūt neeksistē. Ļoti patika man pagājušā gada piemērs, kas ir No Gravity. Šogad gan viņiem mājaslapa vairāk nav. Ļoti žēli, jo viņi bija ļoti forši piemērs par to, kādā veidā domāt, kādā veidā veidot un tā. Kad mums ir ideja, mums vajag nosaukumu, un nosaukums ir bieži vien, vismaz mūsu gadījumā, Reini, tā lieta, pie kuras mēs nosēžam vienu dienu, neko neizdomājam un esam, principā, bijuši neproduktīvi, jo dienas beigās tas nosaukums nemaz nav tik svarīgs. Tad, kad viņš, ja tev tas produkts aiziet, tu vienmēr vari pielāgoties, un tāpēc tas, kā mēs iesakam to darīt, ir rakstīt Google Business Name Generator, un būtībā ierakstam lamp, izvēlamies stilu, šīnī gadījumā šo mājaslapu sauc Namelix, un stilu un garumu, un būtībā viņš uzģenerē jums daudz, daudz dažādus veidus, un tas, kas jums atliek, ir izvēlēties to, kas jums patīk. Līdz ar to, salīdzinoši ātri, idejas rodās, bet, protams, var pats arī vienmēr domāt, var domāt to nosaukumu, līdz ar to, ja jums ir idejas, tad ir super, bet ja jūs gadījumā atduraties pret nosaukumu, tad nevajag iesprūst tur un ejam iekšā Namelix, ejam iekšā jebkurā citā business name generatorā un meklējam. Jā, tas pats. Nu, viņi ir ļoti daudz vienkārši meklējami. Kad mums ir nosaukums, tad nākošais punkts ir logotips. Un bieži vien cilvēkiem liekas, ok, bet logotips ir dārgs, tas ir sarežģīti. Kā to darīt pareizi? Un līdz ar to, tieši tāpat kā nosaukumiem, arī logotipiem ir savi generatori. Tāpat tās rakstam logo generator free, un piemēram šeit ir viens no variantiem, smashing logos. Ļoti elementāri, ļoti vienkārši, viņš jums uzģenerēs diezgan tādu profesionālu to logotipu, un jums pašiem par to nevajadzēs domāt, jo... Tā mana galvenā doma ir tāda, ka jums ir jāizskatās profesionāli. Jūs gribat, lai par jums domā, hei, šitas ir liels uzņēmums. Tā bija mūsu tā ideoloģija. Tāpēc, kad uzburs pa sevi tādu ainiņu internetā, tad tev pavarās daudz dažādas iespējas, pa tevi sāk uztvert nopietni. Tu vairāk neesi tikai skolēna mācību uzņēmums, bet tu esi kaut kas vairāk. Līdz ar to tā ideja ir izskatīties profesionāli, un šie ir tā kā veidi, kā visātrāk un visvieglāk izskatīties tā.
Vēl viens logo veids arī, kā mēs sākotnēji darījām, ir vienkārši atradām fontu, kas mums patīk. Varam redzēt NTI piemēri, Calvin Klein, Google, PayPal, eBay. Ļoti daudz piemēru tādi. Vienkārši izvēlamies fontu, kas mums patīk, un taisam, nomainam krāsiņas, uzliekam krāsiņas, kas mums patīk, un taisam. Un šis arī bija veids, kā mēs darījām. Mūsu pirmais logotips ir taisīts Wordā, tā kā nekas tāds. Bet, respektīvi, ļoti vienkārši, ātri ejam uz priekšu, un šis ir tāds vairāk kā crash course jums, lai saprastu, kā jums iet uz priekšu un kā ātrāk nonākt līdz tām vienkāršajām lietām, kas savā veidā mums nav tik vienkāršas, un mēs tomēr gribam visi, lai viņas izskatās smuki. Nākošais ir iepakojums. Iepakojums arī ir ļoti svarīgs. Mūsu gadījumā mēs vēlējāmies, lai mēs izskatāmies pēc veikala produkta. Un līdz ar to mēs gribējām, mēs tā kā gājām cauri veikalam, skatījāmies, hei, kādas ir citiem paciņas, ko mēs varētu varbūt paņemt, ko mēs varētu nošpikot, vairāk vai mazāk. Un tad mēs nonācām līdz šādam iepakojumam, kas, kā jūs redzat, būtībā ir plasmas maisiņi, standarta tāds, tiezin, standartīgs iepakojums. Un kā mēs viņu uztaisījām, tas ir vēl interesantāk, jo mēs gājām pie tipogrāfijas, un tipogrāfija mums teica, ok, jums jāņem ir 100 gabali, katrs gabals tik un tik maksā, un tā tālāk, un tā tālāk. Un tas, kā mēs to realizējām, bija tās tie iepakojumi, varētu teikt, tās augšpusītes, tam iepakojumi ir bildes, un tās bildes ir vienkārši, viņas varēja pasūtīt vienu gabalu, viņas varēja pasūtīt 10 gabalus, un ja tu esi maziņš uzņēmējs, tad tev tomēr negribas iztērēt jau uzreiz vairākus simtus kaut kādā iepakojumā. Bet tu vari pasūtīt vienu vai divus, samaksās savus 13 centus un viss būs kārtībā. Līdz ar to domājam radoši, domājam ārpus rāmjiem un galvenais ir pie iepakojuma izstīties profesionāli. Protams, skatoties tagad tās paciņas neizstās tik profesionāli, bet ar viņām mēs bijām jau reāli veikalos. Līdz ar to pietiekami. Protams, laikam ejot arī mūsu, tāpēc tās iepakojums mainījās. Šeit ir viens no veidiem, un šobrīd jau ar profesionālu dizaineru izstrādāts šāda veida paciņas dažādiem sporta veidiem. Tā kā jāsāk, ir jābūt kaut kādam mērķim nosprostam, un man liekas svarīgākais vienmēr paturēt savu galvā ar to, ka es gribu izskatīties kā veikalā, es negribu izskatīties kā maziņš uzņēmējs, es gribu izskatīties kā liels un kā to darītu citi. Un līdz ar to, ja jums ir tāda tas mindsets, domāšanas veids, tāds, tad arī tās lietas tā sāks veidoties ap jums. Un jā, nu, vēl dažādi iepakojumi veidi, protams, kartoni, papīrs tas pats, taisam, meklējam un ļoti elementāri. Arī par stendu, stends ir tāda nākamā lieta, diemžēl šogad stendi, es nezinu, vai jums būs, ja jums būs uz vietas, tad noteikti tas būs nepieciešams, ja jums nebūs uz vietas, tad nu, būs jādomā vairāk pie nākošās daļas, bet par stendiem es gribētu pateikt, jūs gribat izstīties profesionāli atkal, un jūs gribat izcelties no pārējiem. Un mūsu tā kā piegājiens tam, kā es teicu, bija izskatīties kā veikalā, un tas, kā mēs to redzējām, bija, kad mūsu, teiksim, mēs šādu stendu varētu paņemt, ielikt veikalā un mēs izskatītos labi un mūs redzētu. Un līdz ar to mēs gājām arī atkal pie tipogrāfijas un mums teica, hei, jums tas stends tur izmaksās 100 eiro, mums viņš jādrukā plus pārējais lietas. Mums tādas naudas nebija. Un to, ko mēs izdarījām, mēs nopirkām stendu pa 28 eiro, kas bija kartona stends šiem gaisa atsvaidzinātājiem un aplīmējām viņu vienkārši ar limpapīru. Līdz ar to ļoti vienkārši, ideja arī interesanta. Gribētu es teikt, domājam atkal ārpus rāmjiem, jo es saprotu, ka sākotnēji tā nauda ir tas, kas tev visvairāk biedē, jo tu negribi tērēt, tev tā padās ir citas lietas, un tas tie 28 eiro var būt arī daudz, tāpēc domājam vienkārši ārpus rāmjiem. Līdzīgi kā šeit no koka tauriņa bija vairākus gadus atpakaļ arī uzvarētāji. Ļoti smuki, ja visiem ir kaut kādi galdi ar, teiksim, uzklātu, ļoti, tā kā varētu teikt, standartveidīgi, tad viņi izcēlās, jūs varat redzēt, viņi izveidoja savu stendu un viņi uzreiz izskatās ļoti labi. Līdz ar to piesaist cilvēku uzmanību, līdz ar to piesaist pircējs un viņi arī izveidojas kā īsts uzņēmums, bet ar
ar sākšanos, ar skolas sākšanos, vairāk tieši augstākā izglītība, tad viņiem tas viss pabeidzās, bet idejiski viss bija ļoti skaisti, profesionāli un diezgan elementāri, jo tur nekas daudz nav, tās ir, teiksim, paletes apšūtas ar koku. Un pa sociālajiem tīkliem. Bieži vien mēs visi saprotam, ka jā, mums ir jābūt sociālajiem tīkliem, bet jautājums ir, ka viņus ir, teiksim tā, viņi ir jāveido pēc kaut kādas konkrētas loģikas un ir jābūt viņiem kaut kādai jēgai. Un respektīvi paņēmu šeit foršu piemēru, kas ir Piku, tātad kas viņiem ir mērķa auditorija, tās ir pārsvarā māmiņas, varbūt tēti. Un tā arī viņi veido to saturu, teiksim, ar to, kas rezonē ar to viņa skatītāju, ar to viņa mērķa auditoriju. Respektīvi, jūs redzat mazus bērnus, mazam bērnam blakus nolikts M burtiņš vai kaut kas tāds. Un līdz ar to tam cilvēkam ir tāds, hei, bet šitas ir tik forši, es arī gribu sev tādu. Un viņam rodās tādas emocionālas sajūtas par to, un līdz ar to vajag to darīt smuki, pirmkārt, vajag smukas bildes taisīt, vajag sekot līdz trendiem, un vajag radīt kaut kādu to sajūtu, ka tas ir tam cilvēkam, respektīvi, ka tas rezonē ar viņu, ar tavu mērķu auditoriju būtībā. Un šeit arī ļoti vienkārši trīs teikumos izstāstīts, nu, ja mēs runājam par bio, jo bio arī ir ļoti svarīgi, trīs teikumos, kas tas ir, tad e-pasts, telefons saziņai un mājaslapa. Vai šīnī gadījumā tur varētu būt jau kāds cits links, bet ļoti vienkārši, ļoti elementāri. Mums ir šie sešas lietas, teiksim tā, bet kas ir jāsāk darīt, ir jāsāk pelnīt. Līdz ar to es jums pastāstīšu, kā darītu es šobrīd, un par to vairāk arī pastāstīšu, kādā veidā, kā mēs darījām un kur bija mūsu problēmas. Teiksim tā, kvalitāte ir forši, bet tas bija veids, kā mēs zaudējām apmēram vienu gadu no sava laika. Jo mums laika bija tā sajūta, ka hei, bet tas produkts nav gatavs. Ko mēs darām? Mēs gribam visu laiku viņu uzlabot. Bet faktiski tas produkts nebija gatavs mūsu galvās, un cilvēki tās lietas pat nepamanīja. Līdz ar to tas ieteikums ir sākt tirgot ātrāk, lai jūs sākat ģenerēt naudu, no kuras jūs pēc tam varat attīstīt to uzņēmu, attīstīt tās lietas, kas jūsuprāt nestrādā. Tāpēc kvalitāte ir forša, bet jāsāk pārdot ātrāk. Un ja jūs teiksim, zinat, ka jūsu produkts ir prototipa stadijā, es ieteiktu, ka jūs vienkārši dodat līdz teiksim, vizītkarti un sakat, hei, bet nu tas ir prototips, tas nav pilnībā pabeigts. Varbūt tu vari man pateikt, ka uzrakstīt pēc tam, kāds bija problēmas, vai tev patika, vai tev nepatika. Nu, būtībā ļoti daudz mēģināt tā kā ar to cilvēku viņam likt saprast un likt būt novērtētam. Un iespējams, cilvēks jums uzrakstīs, hei, rekur, man nepatika tas un tas. Un jūs tās lietas, ja jūs viņus ņemsiet vērā, tas cilvēks noteikti atnāks pie jums vēlreiz tirdziņā vai jebkur citur un nopirks vēlreiz, lai pārbaudītu, vai jūs tiešām viņus esat paklausījuši. Un ja jūs būsiet iemantojuši tādu īpašu vietu viņa sirdī. Līdz ar to sākat pārdot, ja jums liekas, ka līdz galam nav gatavs, tad izmantojam vienkārši tādu principu, ka jūs prasat viņiem pēc atgriezeniskās saites un pasakat, hei, bet tas ir prototips. Nu, viņi sapratīs un viņi jutīsies novērtēti un viņiem liksies, ok, tas es varu ieguldīt sevi un savas idejas kaut kādā jaunā uzņēmumā, tā kā forši. Un tirgot tikai tirdziņos nav cool. Tas ir forši, tas ir labi un tas ir jādara, jo tu daudz saskaries ar cilvēkiem, tu iemācies runāt, tu sāc saprast savu to auditoriju, bet ir jāatcerās, ka mēs nu jau dzīvojam tādā digitālajā laikmetā un mums ir jāsāk izmantot visas lietas pašiem, mums ir jāsāk izmantot viņas efektīvi un mēs vairāk neizmantojam Instagram vai Facebook, lai popularizētu sevi vai lai šērotu mīmus. Mēs to varam izmantot savai biznesa audzēšanai. Un līdz ar to es tā kā sadalīju divās daļās, un pats minimums, ko es uzskatu, kas būtu jums jādara vismaz noteikti vidusskolas vecumos, ir Instagrams plus Etsy's, tas ir pats minimums.
būtībā jūs caur Instagram vedat tos cilvēkus uz Etsiju, un tur Etsijā viņi var iegādāties. Un ja jūs gribat jau uzlabot savu spēli un, es teiktu, optimāli būt, ja jūs tam Instagramam plus Etsijam liktu klāt Shopify, Shopify būtībā ir platforma, kur jūs veidojat savus mājaslapus, nu, diezgan elementāri. Vai arī WooCommerce plus Elementors, tās abas lietas ir, teiksim, dara to pašu funkciju, veido mājaslapu, vienkārši vienā varbūt kādam ir vieglāk, vienā kāds var smukāk uztaisīt un tā tālāk. Tā kā minimums vidusskolai Instagrams plus Etsijs, un tur var nopelnīt daudz, parādīšu vēlāk bišķīt, un optimālais variants vidusskolai Shopify vai WooCommerce plus Elementors. Un tas būtu, ja mēs domājam tieši par to, kā vest to savu produktu tirgu. Par to pašu Instagramu vienkārši daram diezgan elementāri, pieseko, ielaiko un uzraksti. Tas būs tas, kādā veidā jūs ar nulu sekotājiem varat sākt krāt savus tos sekotājus, ja par jums neviens nezin. Un šeit mazliet piemērs, lai jums liktu aizdomāties par Etsiju. Tātad šī ir tā Etsija platforma. Un rekur šeit... meitene vai puisis tirgo tā kā grāmatzīmes, kas ir izliektas no stieples. Jūs redzējāt, ka viena grāmatzīme maksā 9,40. Un būtībā katru reizi, kā viņai pasūt jaunu grāmatzīmi, viņa vienkārši uzņem bildi, un, kad viņai rekur ir vēl, un ieliek vēl vienu produktu. Un rekur tur varēja augšā redzēt, ka viņai bija 14,000 seili. Un... ar grāmatzīmēm jūs varat iedomāties, stiepli noteikti neko nemaksā. 14,000 sēli. Būtībā es ļoti šaubos, kad kāds sūta pa vienam, visdrīzāk tās ir 2 līdz 3. Un tad es vienkārši, lai jums liktu aizdomāties, ka neviena ideja nav slikta ideja, uztaisīju mazu matemātiku. Un tā matemātika ir ļoti vienkārša. 9,40 mēs pareizinām, teiksim, ir 2 produkti grozā, tātad 18 € un 14,000 sēli kopā. Tie 263,000 uz grāmatzīmītēm, kas ir izlocītas no stieples. Daudz vai maz spriežat paši. Es domāju, ka viņi īstenībā pārdod vairāk kā 2 vienā pirkumā, un ar to arī ir jārēķinās. Bet nu, diezgan tāds liels skaitlis par grāmatzīmītēm, un tāpēc es nekad nemēģinu nosodīt nevienu ideju, kaut gan viņai ir tāda, teiksim, parasta, un to varbūt dara daudzi, bet dienas beigās ir tas, cik tu viņu vari pārdot, jo iespējams, ka tu vari pārdot viņu ļoti daudz, jo pieprasījums ir tur. Bet viena lieta, ko es jums likšu aizdomāties, ir tas, kad, teiksim, runājot par to pašu Shopify, runājot par Instagram, runājot par Facebook, kā to visu izmantot biznesa vajadzībām. Es iesaku jums par to mācīties, un es zinu, ka skolā par to nemāci, līdz ar to, jāizmanto vai nu YouTube, vai arī, teiksim, Udemy's. Man personīgi ļoti patīk, tāpēc, ka tu vari par daudzām tēmām uzzināt uzreiz diezgan specifiski, un būtībā tu izeji kursus par kaut kādu konkrētu lietu. Kā tur būstot Instagram, kā izveidot mājaslapu Shopify'ā. Šīs lietas meklējam un mācamies, kā to darīt pareizi, jo ja jūs to izdarīsiet nepareizi, tad jūs varat pazaudēt daudz naudu, un lai to neizdarītu, mācamies par to, un pirms kaut ko ejam dziļāk tajā, teiksim, tad vajadzētu par to palasīt, paklausīties kaut kādus video, un tas ir veids, kā mēs par to arī iemācījāmies. Līdz ar to šis bija crash course, ko es jums ātri pastāstīju, respektīvi ļoti ātrs kurs par to, kā mēs tās lietas darītu, bet mums apakšā ir zināšanas, kuras mēs ieguvām laika gaitā. Līdz ar to, ja jūs gribat līdzīgu ceļu iet, noteikti mācaties un noteikti skatāties, kā to pareizi izmantot, jo var sanākt tā, kā nesanāk, un tad vienmēr, un tas vienmēr notiek parasti tad, kad mēs visu daram, kā mums liekas, bet visām tām platformām apakšā ir kaut kāda konkrēta loģika. Līdz ar to mācaties un tad to darat. Un šie kursi arī ļoti lēti, pārsvarā maksā tur līdz 10 €, teiksim, par kaut kādu kursu, kas iet 3 dienas, un tu principā izstāst visu, ko jums vajag zināt. Vēl par to runājot, ja jums patīk lasīt, tad šeit ir 2 grāmatas, 48 stundu laikā startups, tur arī ir pastāstīti visi šie rīki. Fočēt, šis ir forši. Un tad ir vēl viena grāmata par to, kā Džeks uztaisīja būtībā savu jam
ievārījumu. Un palika nenormāli populārs Ķīnā, Ķīnā, Korejā, un par viņu runāja visur no šī video. Nu, tā kā ļoti interesanti stāsti, un mana galvenā tāda atziņa arī ir mācamies, un mēģinam izmantot visus tās lietas, kas mums ir, un, teiksim, tas pats Udemy's, tad tas pats YouTube's, mēģinam patērēt savu laiku un enerģiju uzņemot vērtīgu informāciju, respektīvi tā. Neskatāmies, kā tur Fortnite spēlē kāds mājas, bet paskatāmies varbūt, kā pareizāk veidot mājaslapas. Jo to redzot, jo jums, teiksim, tā, jums šobrīd tas Shopify varētu likties, wow, kas tas ir kosmos, īstenībā ļoti elementāri. Un noskatoties tur trīs video, kas būtu, teiksim, tur 7 minūtes katrs, jūs, principā, iemācītos uztaisīt savu mājaslapu. Skaisti, ātri un vienkārši. Tā kā tā. Ja ir kādi jautājumi, bet es saprotu, ka mums laikam nav jautājumu sekcija šogad, tad paldies jums visiem par uzmanību. Mans vārds ir Aksels Zingulis, jūs droši man varat rakstīt Facebookā, Instagramā, ja jums ir kaut kādi jautājumi. Apakšā ir mans Instagram niks, tā kā droši sekojat un rakstat, ja jums ir kaut kādi interesējoši jautājumi. Un ja es mācēšu palīdzēt, es jums palīdzēšu. Ja nemācēšu, jums noteikti atradīšu kā cilvēku, kurš spēja atbildēt tiem jautājumiem. Tā kā paldies. Jā, paldies Akselam, un te jau jūs jaunieši redzējāt, šeit ir jābūt obligātai literatūrai, to arī mēs paralēli ar partneriem rakstījām, kad šis ir jādzird visiem skolēniem, un izmantojiet tos rīkus, kurus Aksels teica, kā padarīt savu skolēnu mācību uzņēmumu par skaistu, par konkurētspējīgu, jo īstenībā tas zīmols, kur jūs izveidojat, tas nosaka to, cik veiksmīgi jūs būsiet savā pārdošanā, un, protams, arī nominācijās uz citiem bazāriem.